Pērkons bērnu spērējs, kas mūsu tēvs. Slavē mūsu māte, Laura Sabju akre, Pērkons bērnu spērējs, kas mūsu Blakus, sēdēt. Labrīt. Laimīgi Boom FM Suņbūdā. Studijā Arturs Kaimiņš. Nekur nav tik droši kā Suņbūdā. Labrīt, visapkārt, pulkstens ir 8,6 minūtes. Ir atkal trešdiena, atkal ir Boom FM radio studijā Suņu būdā. Kā jau pagājušo nedēļu radījuma atvadās, es teicu, ka šis radījums būs savādāks nekā ierasts. Ir dzirdams radio viļņos un arī video režīmā. Šodien viss ir savādāk. Nebūs vieglā izklaide, tā kā mazie puikas, mazās meitenes saspicējiet ausis, jo arī gan jau jūs izaugsiet lieli. Tātad, bet tie, kas ir jau lieli, tantes un onkuļi, paklausāmies, kas man ir uz sirds. Lieta ir tāda, ka, manuprāt, Latvijā vara vairs nesaprot, kā vara viņi ir. Un šis ir nopietnais raidījums. Šodien mums ciemos ir Neo. Sveiks, Neo! Sveiki! Nāc tuvāk pie mikrofona. Labrīt! Labrīt, Ilmārs Poikāns. Jautājumi man ir daudz un dažādi. Kāpēc es saku, ka Latvija vairāk nesaprot Latvijas valsts vīri, kad viņi vispār ir ievēlēti un patiesībā, ka mēs esam viņus ievēlējuši, nevis viņi mūs ir ievēlējuši. Kā piemēram, mūsu valstī viss notiek otrādāk. Viss notiekās caur pakaļu. Pieņemsim, māmiņa alga mēnesī Latvijā ir 8 lati. Uz ko Godmans saka, bet tas taču ir normāli. Uztais 1000 bērns, tev mēnesī 8000. Ja mēs salīdzinām, cietumnieks dienā Latvijā izmaksā 9,50 un kaut kāds bēglis, kurš vienkārši brauc netīšām garām mūsu valstī, viņam ir 30 lati mēnesī nauda. Tātad slimnīca mums maksā 10 lati dienā, Igaunijā ir 0, Lietuvā tur lats 50. Kā nekā pirmie, kas mūs vispār atzina, bija Dalai Lama, ka bija Latvijas neatkarīgā republika. Tagad viņš brauc, pat viņam nebūs nekāds kontakts ar mūsējiem valsts vīriem. Enziņš. It kā mums ir tiešām šī demokrātija formāli satversmē nostiprināta, ir likumdevējs Saeima, kur mēs paši ievēlam, bet pēc tam absolūti nekāda kontakta vairāk pēc tam nav. Un tā ir taisnība. Mums tiešām nav nekāda kontakta pēc tam vairāk ar tiem cilvēkiem, kurus mēs esam ievēlējuši. Ir tāds brīnišķīgs rakstnieks, viens no maniem mīļākajiem, viņam vārds ir George Orwells, un viņš ir uzrakstījis tādu pasaku, saucās Dzīvnieku ferma. Tur ir stāsts par to, ka visi zvēri sadumpojās un padzen no savas fermas viņu saimnieku fermeru Džonsu. Un tad cūks tiek pie vadības, un viņiem ir sava likumdošana un savi likumi. Pirmais likums ir, ka visi zvēri ir vienādi. Pēc 60 lapas pusēm, kad pasaka jau beidzās, likums ir mainīts. Visi zvēri ir vienādi, bet daži zvēri ir vienādāki par citiem. To, protams, bija uzrakstījuši cūkas. Ejam tālāk. Mums šodien ir daudz ko runāt. Mums ir Čelovskis vakardien. Atkal aizdots projām. Kur ir palikusies šī te lieta, kas mums bija pirms cik gadiem? Neo, pirms cik gadiem aptuveni šis te bija? Viņi saņēmušies, lai runātu patiesību. Kaut mēs nekad nenodotu savus brāļus un māsas, kaut mūsu valsts vīri būtu nevis pret mums, bet ar mums, kā tas ir šodien. Un tas ir šodien, tas ir Īvāns, kurš to ir teicis, bet tas bija, kad 91. gads tas ir, manuprāt. Jā, pasen jau. 91. gads ir pagājuši, cik gadi, un kā bija, paklausieties. Man pieder tev zeme ar visām atmatām. Man pašam kungam būt, man pašam arājam. Un paiet laiks. Laiki mainās, bet jautājums paliek. Kas notiek? Es neteikšu Latvijā, tas ir Dombūra teiciens, bet kas mums te vēlns par āvis notiek?
Ja viens likums ir dots un rakstīts un parakstīts, tad viņš ņemjās uz visiem bez izņēmuma. Šis ir Kārlis Ulmans. Tiešraidē no kaut kāda tur laukuma pirms vēl vairāk kā 80 gadiem. Te mums ir ciemos Neo. Es tuņās ķeršos klāt pie Neo, bet vakardienas lēmumu es tā kā lasīju, arī bija diezgan lielā šokā, jo, pieņemsim, mūsu ārlietu ministrs Riņkevičs kungs uzsvēra, ka viņa prāt šā potenciālā, es domāju, par Čelovs, kas runāja, ka noziegumam izmeklēšanai bija jānotiek Latvijā. Ir arī izskanējušas runas, ka Latvijai nav kapacitātes šādu noziegumu izmeklēšanā. Un tas jau ir pavisam bēdīgi, tā norāda ārlietu ministrs. Un mūsu premjerministrs lēmums par Čelovska izdošanu pilnībā ir tiesisks jautājums, nevis politisks, uzsvēra premjers Valdis Dombrovskis. Nu, ziniet, premjer kungs. Mums ir jāsaprot, ka tā kā mēs dzīvojam, Sapratām, mēs šodien vairs nevaram. Saprotam. Un, ziniet, rekurī nākamais misters Čelovskis, jā, mēs tā varētu teikt. Puika izdarīja ļoti labu lietu, es runāju par Neo. Mana mīļā, drosmīgā arāju tauta. Ja šāds te fails saklausās, tad tiešām patriotisms sit augstu vilni. Neo, pasaki, ko tu izdarīji, ka pret tevi ir 12 sējumos apsūdzības raksts, un tu esi izvirzīts uz 2 apsūdzības punkti, krimināla likums. Ko tu esi mūsu nācijai izdarījis? Pasaki, lūdzu, ko? Tad 2010. gadā mēs ņemam īso versiju. Jā, tika nopublicētas algas valsts iestādēs un valsts uzņēmumos. Ok, un tu to izdarīji, jo bija jau tāda lieta, kad, Mums vēlreiz. ir jāsaprot, ka tā kā mēs dzīvojam, Sapratām, mēs šodien un? vairs nevaram. Saprotam, Nu, un tad un? saprotam, teiksim, ka ir jāsavalk jostas visiem. Būs Un šie jāsavalk. nesavalk maitas un tālāk ko? Un tu parādīji, ka viņi tiešām to arī nav. Tā kā savākuši. Tad tu piedalījies raidījumā, kas notiek Latvijā, un tas arī bija pirms 3 gadiem. Kas ir atkal mainījies? Klausamies! 2010. gada 19. maijā aizturot cilvēku vārdā Ilmārs Poikāns, piedaloties sarunā cilvēks, kas ir atzinis sev par Neo un ir aizdomās turētais krimināla procesā, Ilmārs Poikāns. Labvakar. Žurnālists Ils Nagla. Labvakar. Advokāts Aleksejs Loskatovs. Labvakar. Un advokāts Lāris Liepa. Labvakar. Iekšlietu ministra Linda Mūrniece. Labvakar. Valsts policijas priekšnieks ģenerālis Valdis Vojums. Labvakar. Virsprokurors Vilnis Ulmis. Labvakar. Un visi šie cilvēki ir nomainījuši savus krēslus. Pat Dombūrs vairāk nestrādā tur, kur viņš ir strādājis. Savukārt Neo ir palicis savā vietā. Un tā sāpe un tā prasība, kāpēc šodien suņu būdā ir Neo, ir rakstīts šeit. Mēs esam izveidojuši Facebookā lapu, kas saucās Rokas nost no Neo. Ok, tiesājiet viņu, bet daram to atklāti. Neo ir uzlikta slēgtā tiesas sēde. Šī ir demokrātiska valsts. 450. krimināla procesa pants to nosaka, kāpēc ir jābūt tiesas sēdei, slēgtai vai atklātai. Pie šā jautājuma mēs tūlīt atgriezīsimies Akurāters kundzei. Manas domas tās naktīs skrien visādus ceļus. Uz priekšu sāniem nereti riņķos. Manas saknes es jūtu, tās neaukanākas, pat auglīgā zemē tās liecās un nīkst. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās. Bez zemes savas tā cīnās un dālās. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās, pat savā zemē tā neaukanākās. Blakus, sēdēt. Labrīt. Laipni lūgti Boom FM suņu būdā. Studijā Arturs Kaimiņš. Nekur nav tik droši kā suņu būdā. Vēlreiz labrīt, 8,16 minūtes, suņu būda. Ja nu vienīgi jūs neatrodaties šobrīd lidostā un nelidojat ar Air Baltiku uz Īriju, tad es domāju, ka šī tēma ir svarīga, jo jūs paliekat šajā valstī. Pa galvu vajag, jā. Ilgi
neesat sisti tikai, jā? Tā runā mūsu galva. Tātad vēlreiz, es atgādinu, ka šodien ir Neo, un tā nav Neo akcija, Neo nav miljonārs, pareizi Neo? Nē, esmu, bet tu, kā jau jebkurš latvijas viņš gribētu tāds būt. Tev sāpēs sirds par to, ka tu ieraudzīji, tu netīšām atklāji šos te failus, tas nebija tīšu prāt darīts, tu viņus tā kā publicēji, tur vēl bija tas naglas faktors, par ko mēs samaksājam no Latvijas valsts 20,000 eiro, par to, ka nedrīkst tādā veidā žurnālisti ētika un tā tālāk. Tagad paliec tu viens pats nabaga pastarīts, jo visi ir drošsirdīgi atkāpušies. Man galvenais, lai tiesa būtu atklāta, jo es esmu gatavs cīnīties. Mani nebiedē tas pēc būtības žēl tikai, ka, protams, ka sistēmai grūti atzīt vai atkāpties tad, kad tas ir nepieciešams. Jau naglas gadījums parādīja, ka, ja kaut kas tiek iesākts, tad visa ķēde pasaka, nē, viss kārtībā, lai gan pašās beigās no Eiropas mums pamits iedeva, ka tā nedrīkstēja tomēr darīt. Bet līdz tam visi teica, viss kārtībā. Protams, ka visi ir vienlīdzīgi, bet daži ir vienlīdzīgāki. Tavā lietā vispār ir ļoti interesanti, jo kas tad ir apsūdzības cēlējs? Vienmēr vajadzētu būt tā, ka ir tiesnesis, ir prokurors, tad, kurš pārstāv apsūdzību cēlāju, un tad ir advokāts. Protams, arī apsūdzētais. Teiksim, vakardien Čelovska tiesā, kad bija, tur bija vispār Staļina laiks, Staļiņingrad, Johaidī. Tiesnesis, prokurors un nabaga Čelovskis. Bez saviem advokātiem. Advokāti tika atstāti aiz durvīm. Viņi pat nevarēja neko bilst, nevienu aizstāvības vārdu. Un tā ir tiesas sēde, kas saucās slēgta tiesas sēde. Un tev, nabaga puisīt, draud tieši tas pats. Tev būs slēgta tiesas sēde, un tad tev tur drāzīs pa visiem caurumiem. Tāpēc, mīļie Facebook lietotāji, mēs jau izdarījām bišķiņ gudrāk. Tā kā latvietim patīk visu darīt anonīmi, tad šajā te Facebook vietnē, kas saucās Rokas nost no Neo, tu ieej tajā lapā, un labajā pusītē tu redzēsi tāds lodziņš ar nosaukumu balsojums. Balsojumā tev ir vienkārši jāpiespiež vai nu mēs taisam atklātu sēdi, vai tu esi par atklātu sēdi, vai par slēgtu tiesas sēdi. Tici man, mīļais klausītāji, skatītāji, tas būs anonīmi. Protams, tev jābūt Facebook lietotājiem, bet tā programma, respektīvi tā aplikācija, vai kā mēs viņu saucam, viņi ir anonīma. Tā kā piedalies, jo mēs gribam redzēt, kāds tas viedoklis arī ir. Varbūt mēs visi maldamies. Varbūt viņš tiešām tā kā ir, aiz slēgtām durvīm, tad aiziet pa pilnu programmu. Tāpēc lūdzu vismaz savu viedokli. Cienījamais suņbūdas klausītāji, es tik laipns, un vismaz šeit, rokas nost no Neo, lūdzu izsaki. Tā nav Neo iniciatīva, tā drīzāk ir suņbūdas iniciatīva. Tā kā Neo, tev nav jāsaka nepaldies, neko. Es tavā vietā, es nezinu, ko būtu darījis patiesībā. Jo 3 gadus dzīvot ar šitie foršie sapņi, kas par naktīm rādās, vai ne? Tavu ģimeni ļoti, ļoti priecīgi noteikti, ka tev tā ir gadījies. Runājot par to, ko tu izdarīji. Tu izdarīji tādu lietu, ka tu parādītos tos rekoloskutavs, tu biji advokāts. Viennozīmīgi jāvērtē valsts ieņēmuma dienesta neizdarību, jo datu lejupielāde turpināsies tik ilgi, ka to varēja nepamanīt tikai diletants. Uzsvars ir uz diletantu. Un, respektīvi, tas viss tā kā notikās, un tad valsts ieņēmuma dienas drošsirdīgi atkāpās. Viņi pateica, ka viņiem viņi konstatējuši savu kļūdu. Kļūdā neviens nav vainīgs, un mēs tā kā ejam tālāk. Un tad uzrādās banka X, kurai it kā ir kaut kādas prasības, un viņi ir tas prasības uzturētājs. Pareizi Neo, es saku. Banka X uzskata, ka viņa ir cietusi šajā lietā, materiāli cietusi viņa nav, viņai ir tur. Viņa bija tā, kur bija tie algu saraksti, tā kā, kas maksāja. Viņu vārds tur figurēja. Es pat nevaru pateikt, kas tā ir pa banku X. Man ir, protams, 4 bankas, kas tās varētu būt. Viņas ir, protams, dažādās krāsās. Nemaz tik daudz viņas nav tā kā geju karogā. Mēs saskaitām tās krāsas. Bet man vienkārši tādā iesūdzēs tiesā jau haidī. Un kurš man aizstāvēs? Tā Kalpers nāks un dziedās dziesmas. Taču nedomā gan. Kā tev pašam liekas? Kad tev tā tiesa vispār ir? Tiesa ir nākamā gada aprīlī. Redz, cik ātri tā Čelovska viss notikās. Čik un gatavs. Latviešiem, kā vienmēr, savu viedokļu nav. Kā Amerika saka, starp citu, Amerika taču lielākā demokrātijas valsts uz šīs te planētas ar visjaukāko cietumu uz pasaules Guantanamo, jā, tur tā forši, man tā liekas. Tā demokrātiskā valstī tāds, jā. Vakardien Džeka gāja un piketēja. Bija veseli 10 šajā valstī, kam šis jautājums ir svarīgs. Jo kā vienmēr,
negribās jau atkal tās rupjības teikt. Cilvēki baidās. Cilvēki, es domāju, ka mēs esam ļoti, ļoti tālu no varas. Te vienkārši jāsaprot cilvēkiem arī, ka nav jau jautājums par to, ir vainīgs vai nav Čelovskis vainīgs. Nav jau runa par to, ka tiesas nebūs. Ir jautājums par to, vai mēs aizstāvam pilsoņu tiesības vai par to ir runa. Jo kā vienmēr ir pieteikums par kriminālu procesu izbeigšanu. Noziedzīga nodarījuma sastāva neesamības dēļ. Nozieguma sastāva neesamības dēļ. Tas izklausās brangi, bet tomēr tas tā viss notiekās. 8:22 minūtes. Es šausmīgi cenšos mēģināt būt politkorekts. Un vēlreiz es atgādinu, raidījuma mērķis šodien ir rokas nost no Neo. Cienījamais radio suņu būdas klausītāji, lūdzu izsaka savu viedokli šajā Facebook lapā. Mēs tūlīt būsim atpakaļ, bet pagaidām Kaupers. Te nu stāv vaļā pastiepta roka, ko tā neprot, ko prot. Tā prot latviski rakstīt, neprot ubagot. Te nu stāv vaļā pastiepta roka, tā kā salāt rīts. Tai viss ir iedots, nekas nav apsolīts. Te nu stāv vaļā pastiepta roka, ko tā neprot, ko prot. Tā prot latviski rakstīt, neprot ubagot. Te nu stāv vaļā pastiepta roka, tā kā salāt rīts. Tai viss ir iedots, nekas nav apsolīts. Drošākā vieta pagalmā – Suņu būda. Suņu būda. Suņu būda. Suņu būda, 8:23 minūtes, Neo, Ilmārs Poikāns. 450. pāns, tas ir krimināla procesa likums, 450. Kāpēc un kādā veidā valsts spēja un drīkst padarīt tiesas sēdi slēgtu vai neslēgtu? Patiesībā, tur ir kaut kādi 5 punkti. Es mēģināšu pateikt visām vienkāršā latviešu valodā. Pirmais ir tas, ja tas ir kaut kāds seksuāls noziegums un tur ir intīmā lietas kārta. Otrais, ja tas ir valsts noslēpums un valstī var būt ļoti traki, tā kā dramatiski un tu tā kā valsti dari kaut ko ļoti ļaunu. Nezinu, varbūt valsts jūtas izdrāsta, tāpēc tiek pieskaitīts pie seksuāliem noziegumiem. Un tāpēc ir jāmeklē vainīgais. Un tāpēc jāmeklē, un re, kur viņš ir. Savukārt, mazs viedoklis no vienkārša džeka, kur neviens nezina. Sākot no Krāslavas, beidzot tur ar Ventspili, lai visi salasās vienreiz un apgriež visus ar kājām gaisā un izpurina. Vojo viņi ar saviem stulbajiem tiem lēmumiem. Un tā ir taisnība. Tas bija pirms 3 gadiem. Džeks bija jautājumā redzījumā, kas notiek Latvijā, un vienkārši Džeks no kurienes viņš bija, es neatceros, bet es pilnībā viņu saprotu, un Neo to arī izdarīja. Viņš paņēma, parādīja tos papīrus, lūdzu, pastieties. Visi ir savilkuši savus jostas, visiem mums aktieriem algas samazināja, pensionāriem pensijas tur samazināja, visiem samazināja. Valsts vīriem, amatpersonām, tas nebija samērīgs samazinājums, absolūti, un tie tavu papīri parādīja to. Un tāpēc arī, par to ir tālāk. Valstī krīze, visiem algas apgriež, tur citi sēž, tur saņem savus 2-3 tūkstošus. Lai parāda piemēru, tad lai noņem, pasaka, labi, es savu 1000, cik viņu tur to gudrinieku ir, lai visi katrs atdod pa 1000 latiem, un tad varbūt tad kaut kas mainīsies. Vai varbūt kaut kas mainīsies tad, ja mēs tiešām kaut ko arī paši darīsim, jo mēs sēdēsim savā mājā un klusi pukstēsim zem spilvena. Mīļais latvietī, nekas nekad tādā veidā nemainīsies. Es nevaru, protams, iesākt un teikt, taisam vēl vienu Baltijas ceļu. Tas būtu forši, es tā varētu izdarīt, bet šajā brīdī, davai, bišķiņa apvienojamies, savādāk pilnīgs bullshits notiek. Ļoti elementāri. Cilvēki ir vienoti, kad viņi ir vienoti tad, kad ir viens kopīgs ļoti skaists mērķis, vai arī viens kopīgs pret kaut ko mērķis. Un tāpēc es mēģinu jūs vedināt uz šo te domu. Rokas nost no Neo. Es esmu pārliecināts, ka katram ir savs Neo, katram ir savs Ilmārs Poikāns, katram ir kaut kāda sava neizdarība, kas besī laukā un ko nevar izdarīt. Šajā gadījumā te ir konkrēts piemērs par Neo. Neo, cik tev ilgi jāsēž, ja tev tur notiesā?
Teorētiski ir līdz 2 gadiem. Līdz 2 gadiem, bet tā, ka jau 3 gadus tu šito jau dzīvo tā kā. Jā, kamēr tiesa sēde būs 4 gadi jau būs, tā kamēr tiesa notiks, tur visās instances vēl pāris gadi droši vien aizies. Man tiesa sistēma Latvijā, mēs esam tiesiska valsts, kā Enziņš teica, vai ne? It kā mums ir tiešām šī demokrātija. Vai ne? Bet man asociējās tas viss, ka ceļš Dombrovskis vēl beigās pasaka par to, ka šis ir tiesisks lēmums par Čelovski, vai ne? Un šis nav politisks lēmums. Ziniet, man liekas, ka ar to tiesisko valsti Latvijā ir tāpatās kā ar krējumu izstrādājumu. Ir krējums un ir krējuma izstrādājums. Un tad tev ar maziņiem burtiņiem ir pierakstīts izstrādājums. Un tev ir baigi jāčeko, ko tu pēc tajā veikalā. Jo abi jau ir kā krējumi, abi jau ir tā kā tiesas lēmumi, vai ne? Bet tu zini, likums šajā valstī, mīļo Ilmāra, Poikān, tu pats zini, ir tā kā no gumijas. Mums ir gumijas likumi. Kā gribi, tā pagriez. Un nav vairāk tā kā teica mūsu rekurī. Viens likums visiem! Visiem! Tiesības visiem un viena taisnība visiem! Tas bija tā, ka Latvija tika dibināta. Viens likums ir dots un rakstīts un parakstīts, tad viņš ņemjās uz visiem bez izņēmuma. Un tā ir taisnība. Uz visiem bez izņēmuma. Ja es dzirdu šo rezultātu, pat šo momentu, tad es teiktu, ka ne tik vien mums nesākās jauna ēra, bet mēs esam diezgan krietnus soļus atkāpušies atpakaļ. Tāpēc lūdzu, mīļais, dārgais, cienījamais, interesantais, foršais suņu būdas klausītāji, ieej Facebookā un atstāj savu viedokli lapā, rokas nost no Neo. Es, protams, atvainojos, ka tik daudz reizes to mēģinu reklamēt, bet kaut kā jau jāiedolbī ir. Savādāk, tev bija, tā kā nekas nenotiksies. Neo, pasaki man... vispār, kā tev iet tā normāli, tagad dzīvo, joprojām savā darba vietā un tā. Es domāju, strādā darba vietā, ej uz mājām. Man iet normāli. Kas tad man? Tev uz ielas tagad atpazīst cilvēku? Šādi tad. Paldies, saka. Es negaidu tā, lai teiktu paldies. Kāds ir normāli, ka demokrātiskā valstī prezidents dara šādi? Ceļu pa galvu vajag, jā. Ilgi nes sisti tikai, jā. Forši, nē? Nē, tiešām. Nē, kruta, ja godīgi. Aiziem tālāk, maza vēl viena pauze, 8:29 minūtes. We will be back. Mans bērniņš krustcelēs, kā laiks tam smildīs tek, caur pirkstījām. Tā mūsu brīvība, tā mūsu dzīvība. Krustcelēm mans bērniņš rotaļājās. Drošākā vieta pagalmā - Suņu būda. Suņu būda. Suņu būda. 8:32 minūtes. Patiesībā šeit studijā visu laiku šodien ir bijuši 3 viesi. Pirmais ir Neo. Tad vēlreiz pasaka Neo čau, ka tu neesi izdomāts. Labrīt. Labrīt. Tad mums ir Latvijas pārstāvis sarkanbalts karoks. Tas ir, manuprāt, vienīgais, kas vēl no šīs valsts ir skaists palicies. Nē, protams, ir dziesmu svētki un tā tālāk. Tiesu sistēma šobrīd mums Mums viss ir šajā sarkanbalts-sarkanajā karogā. Manuprāt, ka šajā valstī nemainīsies 2 lietas. Vai arī tās, pa kurām mēs tiešām varam būt absolūti un 300% pārliecināti. Pirmā lieta ir tā, ka būs vienmēr nodokļi, un otrā, ka nāve arī ir. Tā kā vairāk nekas stabils šeit nav. Patiesībā es iesāku redzējumu ar to, ka
Latvijā viss ir otrādāk. Pat valsts dzīvo nevis mēģina tā kā naudu iekasēt vai taisīt, vai nevis no bagātajiem cilvēkiem, bet no nabagajiem cilvēkiem. Un mēs dzīvojam uz nabago cilvēku rēķina, sanāk. Un tas jau arī ir no otras puses, tā kā, vai čerižo, tā varētu teikt. Nu, vienmēr jāsabalansē, ir skaidrs, ka nevar tikai no nabagajiem un tikai no bagātajiem, tur ir jāatrod pareizais balans, tā lai visi būtu līdzsvarā. Jautājums, kur ir tas līdzsvara punkts, līdz šim droši vien ir tā, ka tie kuriem visvairāk vajag palīdzību, atbalstu, to īsti tā nesaņem. Tā ir taisnība. Te mums ir tad vēlreiz Neo. Laiki mainās, bet jautājums paliek. Vai motīvs nevar būt? Tas ir pats svarīgākais. Tad vēlreiz es mēģināšu noformulēt domu, kāpēc vispār šī tiesas sēde, atvainojiet man, šis cilvēks tiek šobrīd šakarēts. Ejam tālāk, Domburs uzdod jautājumu. Vai motīvs nevar būt pilnīgi pretējs, nekā mēs visi šeit skaisti runājam? Ka kāds ļoti, ļoti grib noķert Neo un iespējami apturēt visu datu plūsmu, jo iespējams, ka nākamie dati atmaskos daudz, daudz nopietnākas un daudziem nepatīkamākas lietas nekā algu saraksts. Kā tev liekas? Ko var zināt? Un tad bija tāds policijas priekšnieks, kurš tagad atkal jau viņa un mainās ātri, kurš saka šādi. Jo disciplināra atbildība nenovērš kriminālu atbildību. Jā, un procesa ietvaros tā otra puse tiek vērtēta. Visas tās viņu atbildība. Tā otra puse ir tas vide, kas bija tie cietušie, bet viņi izdarīja gudrāk. Viņi pateica, ka mums nekāda problēma nav. Savukārt, kas notikās no tā, ka Neo pasaka man ātru uzskaitījumu? Kas notika tad, kad tu palaidi šo informāciju? Kas valstī mainījās? Tad mēs redzējām informāciju, kā notiek īstenībā, lai arī kaut kur ir bijuši samazinājumi algu, bet tie nav bijuši solidāri visiem. Tad ir iznests uz parasto darbinieku rēķina tas viss smagums. Otrkārt, Saeima pieņēma lēmumu, ka tagad katru mēnesi... Katru mēnesi mēs redzam nevis vienu alga 12 mēnešos, kas ir gada alga, vai ne? Un tad tev vienkārši jādala 12, jā. Bet katru mēnesi mēs redzam šo diferenciāciju, kas notiekās. Protams, tika veikti IT sistēma auditi ārpus kārtas. Cerams, ka viss tika novērsts un izdarīti tie auditi kārtīgi. Tālāk tika veicināts ātrāk izskatīt likumdošanu par IT sistēmu. Un viņi arī to Saeimā tagad to likumu kustināja ātrāk vien uz priekšu, un tas arī notikās. Tad 3 lieliskas lietas ir izdarītas. Varbūt vēl kāds sāka raustīties tādā ziņā, ka agrāk vai vēlāk ir skaidrs, ka tas, kas tiek slēpts, tiek izcelts gaismā. Jo redziet, tagad arī, ja arī mūsu klausītāji neatsauksies, kaut gan es ļoti ceru, ka atsauksies rokas nost no Neo šajā te lapā, un tā lapai nav jāspiež laika, bet ir jānobalso. Tur ir balsojums. Un izdariet savu, parādiet mums savu izvēli. Ja arī es tikko nobruku, tāpēc, ka man tas Facebook uzreiz acīs iekrīt. Ja arī mums nesanāks, tad šī slēgtā tiesas sēde. Mums jau Latvijā visi guļ zem vienas sēgas, un tie advokāti jau arī nav nemaz tik daudz, un mēs jau redzēsim, kas uz to tiesas sēdi ieradīsies, kas pārstāvēs šo te banku X. Ja vienīgi tie advokāti nenāks ar papīra maisiņiem uz galvas. Jā. Tas būs arī pirmais precedents Latvijas valstī. Advokāti ierodās uz slēgto super mega slepeno tiesas sēdi Latvija pret Neo ar papīra maisiņiem galvā. Tas varētu būt fifīgi, tu atkal būtu slavens. Jautājums, te bija 91. gads, kad Ivāns. Viņi saņēmušies, lai runātu patiesību. Mēs esam to saņēmušies, un mēs runājam to patiesību. Un tad viens čekists kāp virsū. Es uzskatu, ar tīru sirdsapziņu, es varu skatīties jums visiem acīs, jo savā darbībā latviešu tautai neko ļaunu es neesmu nodarījis. Es domāju, ka tā ir un arī turpmāk savā darbā centīšos nenodarboties. Es nezinu, ka tu esi čekists, bet es domāju, ka doma ir pareizi. Dažreiz ir tā, ka kaut ko sliktu var nodarīt tieši bezdarbības dēļ, jo cik daudz lietu sliktu notiek tikai tāpēc, ka cilvēki nepieceļas un nepasaka paga vecīt. Domburs tev jautā. Vai Neo misija un darbība ir beigusies? Punkts? Kāds punkts? Tur drīzāk toreiz bija daudz punktu. Es jau esmu izgriezis to failu. Saki, vēlreiz. Vai Neo misija un darbība ir beigusies?
Ko? Protams, ka nē. Nav beigusies. Vai tu darītu tā vēlreiz, ja tev būtu iespēja tā darīt? Nezinu, kā es, bet ne jau noteikti. Jā. Okay. Tad vēlreiz, dārgie klausītāji, esiet tik laipni un lūdzu nobalsojiet savu balsojumu rokas nost no Neo, jo vismaz kaut kādā veidā mēs kaut ko varam šajā valstī mainīt. Mēs nevaram vien paši tā kā visu laiku iet pa apli un meklēt savu asti, jo nav taču tā, kā visi ir vienlīdzīgi, bet daži ir vienlīdzīgāki par citiem. Neo, tev mīļākā dziesma. 8:38 minūtes suņa būdam. Drošākā vieta pagalmā - suņa būda. Suņa būda. Suņa būda. Mēs esam finiša taisnē, studijā ir Neo un rokas nost no Neo Facebook lapā 8:40 minūtes. Nepaliksim valstī par dzīvnieku fermu. Un tā mēs te tagad tukšus salmus kuļām, lai tas tur, kreisais, zvēru un putnu dārs, varētu par mums ņirgāties. Būsim vienoti! Tiešām, būsim vienoti. Neo, paldies, ka tu atnāci. Tas ir tev dogtag.eu. Tā kā lūdzu, tas ir kā kaklā, tur tavs vārds ir. Vēlreiz liels paldies. Varbūt tu gribētu ko pajautāt? Es domāju, ka vajadzētu cilvēkiem vienkārši ticēt sev, tam, kam viņi ir, un tad jau viss būs labi. Tu šodien ļoti labi norunāji, tev bija ļoti daudz, kas uz sirds. Man sāp, jā, man tiešām sāp. Labāk grūti pateikt. Ok, nu ko, tiekamies jau atkal pēc nedēļas. Mēģināsim nākamnedēļ māziņu atslodzīt, lai arī smaids uz lūpām klausītājiem, skatītājiem. Un vēlreiz atceramies, kam šī valsts ir un kas tad šeit ir saimnieks. Mēs vai Latvijas valsts amatpersonas? Man pieder tev zeme ar visām atmatām. Man pašam kungam būt, man pašam arājam. Mēs esam saimnieki un nevis kāds cits. Un ja mēs savu dārzu nekopsim, tad atnāks dzīvnieku fermas beigu varoņu cūciņus un tad mēs paliksim par tādiem lopiņiem. Ejam tālāk pēc nedēļas. Liels paldies, Ilmār, saka čau. Atā. Un es tur rīkšu, lai tev viss izdodas. Tātad vēlreiz. Rokas nost no Neo. Ieiet Facebookā un atdodiet savu balsi. Vēlreiz atkārtoju, tas ir anonīmi. Paldies, līdz nākamajai nedēļai. Nevienam ir tāds godiņš, ja kāds godiņš sudiņā bija. Rumtai, rīdra.